jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra kārdenē. Vairāk prieka. Olibets sporta bārā. Olibets sporta bārs. Vieta, kur satiekas sports un izklaide. Nu ko, spēle noslēgusies, Barons Eldzēt arī neizdevās ne laus ne šo spēli, ne šo sēriju, un komandai sezona beigusies, toties Liepāja trio, bet dodās tālāk. Nu jā, nu manuprāt, šī sērija beidzās patiesībā Mārupē, jo, kā jau pieminējām pirms spēles, tad Liepāja ļoti labi spēlē savā laukumā, un tas ir pietiekami ciets rieks, ir kurai komandai galā Liepāja zaudējis ir VFam tikai ar mīnus 8, Ventspilī mīnus 9. Nu, tas liecina arī par kaut kādu rādījumu ja, savā laukumā, lai arī nebija tā labākā precizitāte komandai, bet tikko paskaitīja galvā, kad aizsardzība ir tas, kas dominē, jo Barons vidēji šajā sērijā trijās spēlēs guva 55-56 punktus aptaini, es atvainojos par pilnīgi precizitāti, ja, bet skaidrs, ka ar tik maz punktiem uzbrukumā Liepāja pārspēt nevar, kas nozīmē, ka Liepāja aizsardzība dominēja, un uzbrukumā nevarētu teikt, ka bija tā skatāmākā spēle, bet kopumā 80 gūtu punktu. Pietiek, varbūt, jo Liepāja nospēlēja, un līdz ar to pietika, lai Barons tiktu pārspēt sērijā 3-0. Nu, un galu galā jāsaka arī tas, ka Liepāja trio, bet komandai bija, redzam arī atkārtojumos, atradās visu laiku kādi spēlētāji, kas var apdraudēt. Ja tu nosedz vienu, ir kāds cits, nu Baronam šī palīdzība bija daudz mazāka, un līdz ar to arī šī lielā starpība rezultāta tablo. Ļoti skaļi dodās projām Liepāja trio, bet mani, protams, un viņiem būs... Bet Barons galvenais speciāli provocē. Barons tagad malā stāv, varbūt kamer parādīt. Nē, tie tomēr ir Barons Ultra. Tie ir Ultra, kur vienkārši Liepājas. Es ceru, ka jūs dzirdiet, Barons neļauj mums pabeigt tiešraidi, es ļoti atvainojos. Un, bet sakot, mēs turpinām šeit Liepāja. Izcīnīja vairāk atlaušies bumbas par 4 bumbām nekā, piemēram, Barons. Kaut arī 3.4. mēs uzteicām, ka Barons labi cīnās. Ja jūs dzirdat fonu, tie no Liepājnieki, tie ir saucamie Barons Ultras. Bet mēs, domāju, koncentrēsimies pēc spēles studiju un turpinam. Ir jautri. Liepājā nekad nav garlaicīgi, ja normāli. Spēle beidzās tikai tā, ka visi ir atstājuši sporta zāli. Bet es domāju, varam arī runāt jau par nākamo spēli. Te viss ir skaidrs, te Liepāja trio, bet nospēlē kārtīgā komanda. Baronam, es domāju, pietrūka tādu īstu palīgu, lai varētu atspēlēties un salauz šo sēriju. Nu ko, nākamais ir VF Rīga. VF Rīga komandai būs pretī gan maiņas, gan viss pārējais. Vienīgi noteikti jāsaka problēma Liepājniekiem pagaidām arī metienu realizācijā. Piemēram, šodien Barons izpildīja 16 tālmetienus, Liepāja arī izpildīja 16. Barons iemet 8, Liepāja iemet 4. Tas nozīmē, ka pietrūk precizitāte, kas varētu Liepājniekiem vismaz šajā sērijā pietrūk visiem līderiem, vienam, otram, trešam, un tas nozīmē tikai vien, kad ar tādu precizitāti pret VF būs ļoti grūti. Labi ir laba aizsardzība, tas ir viens, ko Liepāja var izdarīt, bet kopumā ņemot, tomēr nu, pret VF būs jāspēl labāk uzbrukumā. Nu un tieši tā. Tā kā, ko mēs varam darīt? Gaidīsim. Pirmās spēles jau pusfinālos, otrs ceturtdaļu fināls mums vēl nav noslēdzies. Rītā tiešraidē no Lapmeša ciema Jūrmalu Fēniks pret basketbola klubu Jēkabpils. Nu, es domāju, ka tur vēl Arnis Vecagars būs šo to izdomājis, kā pārsteigt jēkabpiliešu. Protams, jēkabpiliešiem jāizdara visu, lai šo sēriju arī noslēgt. Nu, tad... Iespējams, ka arī tajā sērijā varbūt ir abām komandām tāda džokerīša kabatā, kā bija šodien Armands Ošiņš Barons rindās, un beigās tomēr mēs viņu uzslavējam spēles gaitā. Jāpasaka, 16 punktu un 5 atlākušās bumbas ir Armandam, un savukārt Liepājniekiem bija Toms Leimans. Varbūt Jēkabpilī un Jūrmalai arī ir kāds šāds spēlētājs, kurš nebūtu nav nospēlējis savu labāko spēli, un rītdien iespējams var mazliet sagrozīt to spēles pavadienu. Tā kā rītdien tiešraidē Bezspēles sporta pulkstenis 19:00. Nu, mēs jums sakam paldies ar Artur. Artur, prieks tev runāt. Šeit klātienēm pirmo reizi mums šāds tandēms. Es ceru, ka jūs klausēties. Es ceru, ka būsiet kopā Bezspēles sporta arī nākamais tiešraidēs. Labi, paldies, vislabi.